Re, viss ēters ir te! Mūsu nākamais stāsts ir par to, kā jaunie saimas deputāti apvieno amatus, tā teikt, strādājot gan saimā, gan savā profesijā. Saimas plenārsēdes, darbs komisijās, apakškomisijās, frakcijās un deputātu grupās, kā arī tikšanās ar vēlētājiem. Tāds ir tautas kalpu darba plāns. Vairāk saimas deputāti spēja apvienot pienākumus saimā ar darbu savā specialitātē. Evita Zālīte Grosa atzīst, ka saimā raksturīgais darbs ar dokumentiem radošam cilvēkam nav tas vieglākais un prasa daudz laika. Koncertēšanu ar deputātu pienākumiem var apvienot tikai tad, ja uzstāšanos ieplāno nedēļas nogalēs, kad saimā ir brīvdienas. Šeit ir ļoti daudz darba, es atzīšos. Nebija domājis, ka tik daudz tā darba ir. Un godprātīgi to darot ar dienas stundām gandrīz nepietiek. Sākumā, kad es tikko sāku strādāt, es par trijos naktī modos kaut kādiem likuma projektiem, jo es biju tik uztraukties, kaut ko nesaprotu vai kaut ko nepareizi nobalsošu. Tas bija diezgan tā neirotiski, bet nu jau tas ir pierims. Ivars Puga Nacionālajā teātrī vienojies, ka jaunajos iestudējumos vairs nepiedalīsies un turpina spēlēt četrās izrādēs, kas ir aktīvajā repertuārā. Taču ko darīt, ja plenārsēde kāda svarīga jautājuma lemšanā ievelkas līdz pat naktī, kad vienlaicīgi jābūt arī uz skatuvis, deputāts uzskata – nāks laiks, nāks padomas. Es domāju, reaģēsim elastīgi uz vietas un tad jau redzēs. Nu, nekad nav tādas situācijas, no kurām nevar atrast izēju. Pašā sākumā, kaut kur novembra mēnesī, es biju vairāk stresā par to, ka es tieku atrauc no savas ierastās, kā saka, vides. Bet jo vairāk es esmu šeit, jo es saprotu, ka šis laiks, ko es šeit esmu, ja es viņu godprātīgi, pilnvērtīgi pavadu, tas man dod bagāžu. Viss, kas ir mans, padara mani bagātāk. Ja abus māksliniekus uz skatuves atpazīst, tad reti kurš reanimācijas pacients spējas saprast, ka viņa dzīvību glābis saimas priekšsēdētājs vai valsts prezidenta kancelējas vadītājs. Gundaram Daudzim šī saime ir jau ceturtā pēc kārtas, kurā viņš ievēlēts. Un visus 12 gadus kopš darbojies politikā nav metis pie malas darbu reanimācijā, kur strādājas kopš medicīnas institūta pirmā kursa. Sākumā par sanitāru, tad par brālīti un arī tad, kad bijis Ventspils slimnīcas galvenais ārsts. Apvienojot politiķi un ārsta darbu, otrajam atlicis laiks nedēļas nogalēs. Tad, kad es strādāju pilī pie valsts prezidenta, bija tā, ka es piekdienas vakarā braucu uz mājām, uz Ventspilu. Tad bija laimīga nakts mājās, sestdien no rīta gāju uz darbu, nodežūrēju diennakti, svētdien no rīta nāca atpakaļ un svētdienas vakarā braucu uz Rīgu. Daudzi uzskata, visi politiskie amati pēc būtības ir nākoši un ejoši. Specialitāte paliek gan kā sirdslieta, gan kā atkāpšanās ceļš. Man daudzi mani kolēģi un draugi teikuši, nu ko tad, nu sertifikāti jau tu var saglabāt, bet nu ne jau papīrs ir galvenais. Galvenais ir tas, lai tev nebūtu baila no tā, kas tev ir pašam jādara un reanimācija katrā ziņā, nu tā nav tā vieglākā nodaļa. Bet man patīk mans darbs un es esmu ārsts pēc izglītības un pārliecības. Evitai Zālītei Grosai viņas profesija ir arī kā iespēja neaizmirst un neatstāt novārtā savu emocionālo pasauli. Lai arī tautā saima mēdz dēvēt par teātri un publiskais moments iespējams abos, uzstāšanās tribīnē un uz skatuves nebūt nav viens un tas pats. Likuma projekts, kas tiek pieņemts tikai ar emociju vai tikai ar prātu, nebūs pilnvērtīgs. Ideālā gadījumā viņam ir jābūt saslēgtam. Un to var izdarīt tikai tad, ja ir ko saslēgt. Diez vai teātri ir tā, ka tevī neviens neklausās, ka tu kaut ko, kad cilvēki atļaujās, piemēram, pilnīgi skaļi sarunāties un kaut kādā veidā neklausīties, ko tu runā, ignorēt vai, piemēram, rutināt. Arī tā ir, nu, neievērot elementāras pieklājības normas, tas saimā ir iespējams. Saima no Nacionālā teātra atrodas rokas stiepiena attālumā. Savā ziņā ērti, tomēr nesen Ivaru Pugu abu darba vietu lokācija nedaudz izsutusi no sliedēm. Man nedēļas nogalē bija trīs izrādes, un tad bija tā, ka tās trīs dienas es biju pilnīgi šeit iekšā, tur respektīvi no teātra iekšā, un tad nākošajā dienā atnāku šajiem tā, un galvenais, ka tās vietas ir tik tuvu, ka te pat pāri ielai pārēju, un tas tā nostājos, un man tāds, tā pagaid, kur man šodien jāiet? Nu ko, raidījums 4. Studiju novēl darba apvienotājiem neapjukt, nepagurt un vienlīdz kvalitatīvi spēt darboties abos lauciņos.